Labdien, Mobilo oil servis. Sakiet, es te sēžu Daugavas krastā Zaķu salā, tepat uzreizēs televīzijas torņa. Mēģinu kādu zivi noķert, klau, bet es atcerējos, man eļu vajag nomainīt automobīlim. Jā, man tagad galīgi baigi negribās nekur braukt. Jūs nevarētu man to izdarīt? Un cik ilgi man būtu jāgaida? Stundiņas. Sveiki! Sveiki! Ātri man atradāt te ezeru, upes krastā. Klau, bet tiešām eļas maiņu var veikt te patās uz vietas, blakus upei? Jā, protams, mēs visu varam, principā, lielāko daļu auto apkopu mēs varam veikt uz vietas, kaut kā te pat upes krastā. Mēs varam eļu nomainīt, mēs varam bremzes apkopu veikt, diagnostiku uztaisīt automašīnai. Super, tas nozīmē, ka es varu mierīgi iet, turpināt makšķerēt, un jūs te visu paši izdarīsiet, un man ne par ko nav jāuztraucās. Jā, protams. Kamēr man tur nekas neķerās, es gribēju pajautāt, kas tas ir par elles aparātu, kas tu visu laiku šņāci, kamēr es tur mēģināju kaut ko noķert? Tas ir vakuma eļas sūknis. Ar viņu var, kā jūs dzirdējāt un redzējāt, var sūkt eļu no motora augšpuses ārā. Tāpat arī sūkt arī visus pārējos šķidrumus. Tas ir automašīnā. Viņš strādā uz vakumu no kompresora. Tā nevis lej eļu ārā, bet izsūc eļu ārā, jā? Jā. Labi. Es eju tālāk. Saimnieki, gatavs? Eļas maiņa tepat uz vietas. Es skatos, vēl kaut kas sarakstīts ir. Jā, kamēr mainīju eļu, tikmēr arī veicu protektoru pārbaudes, bremžu šķidrumu pārbaudi, akumulātoru baterijas pārbaudi. Mēs te nebiedējiet mani. Nē. Viss ir kārtībā. Ar jūsu mašīnu viss ir kārtībā. Sakiet, meister, cik tad tas viss man izmaksās? Šāda te apkopa, kā jebkurajā mašīnā var izmaksāt sākot no 70 eiro. Tas ir reķinot iekšā gan visas filtrus un eļas izmaksas, plus arī darba izmaksas. Es ar kartā var samaksāt? Jā, protams. Perfekti. Tā, vienkārši. Aha.